Sveiki, dārgie skatītāji! Jūs lepni gaidīt kopā ar mani, Simonu Kubasovu, apmeklēt Rīgas modes nedēļas trešo dienu. Šodien mēs pabūsim četrās modes skatēs, tādās kā Nolo, Pavilions, kā arī Liga Banga, un būs iespēja arī apmeklēt Krievijas viesas Poļinas Samārinas modes skati. Cik modes skats jau šosezen esat apmeklējusi? Šajā modes nedēļā tās bija skats, kas bija vakar, četras. Tad es domāju, ka šodien es arī noskatīšos visas, un varbūt arī rīt, atkarībā no tā, kā es varēšu savu brīvo laiku izbrīvēt. Un kā jums patika Pavilionu, jaunā kolekcija? Es domāju, ka par to, kā man viņa patika, man ir jāpadomā, jo es viņu tikko redzēju. Jā, bija lietas, kas man likās ļoti interesants, protams, jauniem cilvēkiem, bet visumā droši vien, kad varētu teikt, ka nu, nekas īpaši pārsteidzošs, varbūt tās košās krāsas un tā. Varbūt kaut kas īpašiek ir tācējis? Tieši paviljonā? Es domāju, ka iekrīt vairāk tādas lietas, ko mēs varētu lietot un nēsāt mūsu lietainajā vasarā, bet es ceru, ka šovasar viņa tāda nebūs. Tagad tā bija jau nākamā gada kolekcija, tad varbūt, ka viņa prognozē, ka būs diezgan lietaina vasara vai pavasaris, jo bija tāda vairāk, es jūs tādas ievēroju, vairāk tāds tā kā gumijas, tā kā plastika audumi, kas varbūt man ir svešāki. Un varbūt no citām kolekcijām, kur jums šo sezonu vislabāk patika? Tas, ko es esmu redzējusi, jā, man patika, man vienmēr ir patīts Narcis. Man arī patika Van Volt, bet tā bija vairāk tāda vīriešu mode. Bet ļoti, ļoti patīkam, es priecētos, ja Latvijas jaunā paudze atgrieztos pie senajām tradīcijām, vēl kā dabīgas audumas ar īpašiem piegriezumiem. Tas tāda sava veida renesāns, tā kā solis atpakaļ, bet ļoti skaists solis atpakaļ. Nekas kosmisks un pārmērīgs. Pasāstiet nedaudz sīkāk par šodienas kolekciju. Ja runājam par mani un par to, kā man patīk ģērties, es esmu sapratusi pēdējos gados, ka es ļoti negribu domāt par to, ko vilkt mugurā. Man ļoti patīk moda, bet es negribu katru dienu domāt par to. Es gribu, lai manas drēbes ir ērtas, modernas, stilīgas, bet lai tās nesarežģīja manu dzīvi. Un šī kolekcija bija tas sākums, un es domāju, arī nākotnē mēs virzīsimies to, kad lai radītu tādu konceptuāli minimālismu. Un, turpmāk arī palicie pie viena toņa melnā? Nē, es domāju, ka nē. Man ir vēl ļoti mīļa krāsa palēkā un zilā. Es domāju, palēks melns, jā, balts. Pamanīju, ka bija modeļi, ne no modeļa aģentūrām bija arī izvēlēti cilvēki no dzīves. Nu jā, tie visi mani draugi un kaut kādā mērā viņu dzīvesveids arī ir līdzīgs ar to, jo es mazliet ietekmējos ar 90. Gadu mūzikas no tā dzīvesveida, tie paši kombinzoni, tas nāk no tā laika un man kaut kā likās, ka Agnēs Rakovska un Ozols, tas ir kaut kā viņiem piestāvotās. Un kāds apzīmējums bija matiem? Kāpēc tāda frizūra? Matu doma bija tāda, ka tā kā vējš pūst no vienas puses sapūstu. Jo man piemēram, iedvesmo uz kolekcijām, uz jebkots visu, tieši daba. Un tas tur ir smeļo spēku, un tas man liekas, ka tas ir pat dzīvē galvenais. Tāpēc es labāk nedomāju par to, ko vilkt mugurā, bet lai es varu to savu laiku pavadīt pie dabas vai kaut kā. Kā vam nācināšu Riga Fashion Week? Очень нравится. Первый раз участвую в показе и на Riga Fashion Week. Очень все организовано, очень приятная обстановка, очень добрые, светлые люди. Мне очень нравится. Ну, конечно же, мы волнуемся немножко перед выходом, но у нас все готово. Девочек красит. Все хорошо. Расскажите о вашей коллекции. Коллекция называется «Вектор». Она предназначена для женщины, которая живет в таком динамичном ритме и не хочет стеснять себя в движениях, да, и женщина, которая может с легкостью переодеть обувь, да, и у нее повседневное как бы платье комфортное превращается в вечернее, да. Каждая вещь сочетается друг с другом, поэтому я думаю, что в этом гардеробе, ну, как бы, имея несколько вещей, можно составить свой гардероб, как бы, да. Расскажите, пожалуйста, какие показы вы уже посетили и какой еще только пойдете? Если говорить о сегодняшнем дне, то я посетила вот павильон был, а
и собираюсь на Нола, на российскую девушку, и кто-то у нас Самарина, у нас дебютирует, по-моему, сегодня. Планирую на нее, вообще на все. Какой самый любимый латвийский бренд? Латвийский любимый? Мне Нарцисс нравится, мне нравится Саша Вестфилд. Да мне Янсен, мне очень нравится, особенно ее пальто. Да и в целом все хороши. Pasāsēj, kas ir jūsu iedvesma šai kolekcijai? Īstenībā šī iedvesma šitai kolekcijai bija es pati. Mana personāla dzīve, viņas ritms un viss, kas ar to saistīts. Braucieni, negulēšana, tā kā laika nav nekam pavisam, kā gribas kaut ko visu ātri un nav laika arī stāvēt pie spoguļa, tur kaut ko tur mērīt un mainīt. Tā kā, nu, lai, un lai ir fāni arī dzīve. Cien, kas par dzīvnieciņu bija pie jūsu kolekcijas un telefons, ko tas apzīmē? To telefonu es iegādājos pagājušo vasaru Ikškīlēs krāmu tirgu. Viņš ir 32. Gada Siemens telefons. Un būt atnaca doma uztaisīt printus. Visi printi ir mūsu ekskluzīvi, mēs paši taisījām, protams. Un sēnes, tāpēc, ka ļoti daudz sēnes bija šita pagājušā gada, jā, varavīgus. Dzīvnieciņi, visi dzīvnieciņi, es paši viņus uztaisīju divas nedēļas laika vakaros, sēžot vakara pie televizoru. Šoreiz mēs redzam daudz krāsēnāku kolekciju. Nu, kaut kā bija tāda noskaņa, sagribējas krāsas arī. Vai arī turpmāk mēs varēsim sagaidīt krāsēnāks ar vien krāsēnāks? Protams, jā. Redzēsim. Dzīve paradis. Pastāstiet par tikko redzēto, kā jums patika? Kādi iespaidi? Man patika, jā, tāpēc, ka pirmkārt ļoti skaistas līnijas, ļoti tādas, nu, mūsdienīgās formas, ļoti laba materiāla izjūta, plastikas izjūta. Un, manuprāt, viennozīmīga komerciālā skate. Es nevaru pateikt, ka jā, tur bija kaut kas baigi daudz jauna, ja? Bet viennozīmīga, ka līga vienmēr tur pirkstos pulsa un ļoti, ļoti labi jūt nu, tādas jaunās, jaunos virzienus. Ja? Un man prieks par viņu. Tiešām tā ir viena no tādām nu, progresīvām dizainerēm, kura attīstās. Viennozīmīgi ar tādiem. Ziniet, es krieviski teiktu, jūs imi miļnami šagāmi, divīgaica dievuška. Kādu skati gaidot jūs visvairāk vai jau esat sagaidījusi? Es nevaru pateikt, ka es kaut kādu skatu ļoti gaidu. Ja? Es īstenībā, vai tā godīgi, sen neesmu redzējusi kaut kādus pārsteigumus Rīgas Fashion Weekā. Man vakar priecēja, nu tā, es priecājos par One Wolf Collection, jo man liekas, ka tā ir mode nu, jaunai paudzei, kuru es saucu par indīgo bērniem. Tai pieder mana meita un pārējie jaunieši, tas ne visi, bet viennozīmīgi. Tā kā šajā ziņā viņa, manuprāt, ir perspektīva. Es nezinu, cik viņa ir komerciāla, jā, bet viennozīmīgi viņai ir nu, tāds labs virziens. Un man prieks, ka pie mums arī tas tā mode virzās uz kaut kādu tādu nākotni, nevis tā, ko es šodien pārdošu, kas aizies mūsu veikalā. Tā kā man tiešām prieks, ka nu, ir arī tāds dizaineri. Paldies, ka šokar bijāt kopā ar mani. Ceru, ka arī jūs kaut ko esat sev noskatījuši no jaunākās kolekcijas. Skatieties mūs arī rīt. Uz redzi!